Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šis rīts ir visai saulains, mākoņi ir pavisam maz, bet pūšot lēnam vējam, dažviet ir sabiezējusi migla, kā arī dūmaka. Līdz ar to autovadītājiem šorīt jābrauc nedaudz uzmanīgāk. Rīts ir dzestrāks valsts iekšēnē, tur vietām gaisa temperatūras svārstās tikai ap plus 14, plus 17 grādiem, bet piekrastē vietām gaisa ir 19 grādus silts. Arī dienā mākoņi būs diezgan maz, tomēr vietām ir gaidāms īslaicīgs lietus. Dienā saglabāsies kopumā diezgan lēns līdz mērens vējš, tas pūtīs no dienvidrietumiem, bet piekrastē vēja brāzmas var sasniegt 15 metrus sekundē. Un diena silta plus 20, plus 25 grādi. Arī Rīgā laiks būs lielākoties sauss ar nelielu mākoņu daudzumu un termometrs stabiņš sasniegs 24 grādu atzīmi. Savukārt tālākajās dienās par rokas ķērienam jātur lietu sargs, jo vietām sagaidīsim īslaicīgu lietu. Trešdien naktī tātad vietām, bet dienā daudz viet ir gaidāms īslaicīgs lietus valsts galējos austrumos, tas būs ilgstoši. Un ceturtdien nokrišņi jau būs nedaudz mazāk, tomēr vietām vēl uzlīs. Naktis būs dzestras, gaisa temperatūra būs ap plus 10, plus 18 grādiem. Savukārt dienu laikā nu jau vairs nebūs siltāks par plus 18, plus 22 grādiem. Un vēl pavisam īsi par to, kāda ir ūdens temperatūra. Ūdens temperatūrā Latvijas upēs un ezeros ir ap plus 18, plus 25 grādiem. Nedaudz vēsāks ir vietām Vidzemes upēs, kur ūdens nav siltāks par plus 14 grādiem. Bet Baltijas jūrā ūdens temperatūra svārstās no 20 līdz 23 grādiem un nedaudz vēsāks ir Kurzemē Līča piekrastē un tur ūdens temperatūra ir ap plus 13, plus 20.